TikTokā tāls izliek video par JKP dalību vēlēšanās. Video ir tapis ar telefonu, nofilmējot televizoru. Ir 2024. Gads. Vai jābrīnās, ka tālis, būdams satiksmes ministrs, nopirka vilcienus, kuri nebrauc? Vai to, ka naudu pazaudēja vēlo gājēji tiltam pāri Daugavai? Langa raksta – uz priekšu, uz jaunām uzvarām. Nespēdam ierakstīt video ar kvalitatīvu audio. Cienījāmie JKP, ir kauns skatīties uz šo balagānu. Kādus jautājumus jūs spēsiet atrisināt Eiropā, ja tehniski atpaliekat gadu desmitus?